Šī būs prakse, lai atgrieztos pie sava patiesā izmēra. Sāc elpot un izelpā. Sāc sevi audzēt, ieelpa no ārpuses. Sava enerģija, kas ir dienas gaitā kaut kur tērēta, un izelpā enerģija atgriežas mājās, savā centrā, savā vertikālē. Un ieraugi, ka tu stāvi uz klints malas. Šeit ir droši, un skatam paveras varens skats. Lejā ir kalnu upe, tā ir liela varena. Tu stāvi un vēro visu diženumu, kas paveras apkārt. Kalnus, lejas, milzīgo varenību, kas plešās apkārt. Tagad paver savu fokusu uz sirds telpu un ieraugi, ka sirdī atmostas punkts. Tas ir saistīts ar absolūto mīlestību, ar beznosacījumu mīlestības pirmavotu. Un tiklīdz tu tajā vērš savu uzmanību, tas sāk kā pumpuriņš vērties vaļā un piepilda sirds centru ar maigu, gaiši dzeltenu gaismu. Un ieraugi, ka šī gaisma sāk palīdzēt tev plesties un palikt lielam. Tu burtiski sāc iegūt pavisam citus izmērus, kā milzis sāc augt un stāvi klints malā jau kā šīs pasaules valdnieks. Tu ieraugi, ka upīte lejā paliek maziņa un tavs stāvs sāk kļūt lielāks par kalnu grēdu. Ieraugi savu patieso izmēru, ieraugi to, kāds tu vienmēr ir bijis, neraugoties uz savām šaubām, ka tu kā personība varbūt neesi bijis pietiekami liels, pietiekami iespaidīgs, pietiekami skaists vai pietiekami gudrs. Un šobrīd stāvot un aptverot savu milzīgo stāvu, savu patieso izmēru, atkārtot. Es ļauju sev būt lielam. Es ļauju sev palikt savā spēkā. Es ļauju sev atvērties un būt patiesam savā būtībā. Lai kas dzīvē notiktu, es palieku liels, varens, un es tieku galā. Es ļauju sev ieņemt to vietu, to apmēru, kas man pienākas aiz dzimšanas fakta. Es ļauju cauri dzīvē iet, nesamazinot sevi, nesaraujoties un nemēģinot būt ērtam. Es ļauju sev būt lielam. Es ļauju sev būt īpašam. Es ļauju savam spēkam parādīties pilnā apmērā.
es atļauju sev palikt lielam jebkuros dzīves apstākļos. Un es skaidri redzu savu mērogu un to, ka šis mērogs palīdz piepildīt manas dvēseles misiju šajā inkarnācijā.